Best for Soil zaļmēslojuma augi un sekkultūras, priekšrocības un trūkumi. Sveiki, mans vārds ir Vincents. Es veicu daudz pētījumus par zaļmēslojuma izmantošanu augsnē esošo slimību izraisītāju mazināšanai. Tāpēc esmu labi informēts par zaļmēslojuma lietošanas priekšrocībām un trūkumiem. Tie tiks prezentēti šajā Best for Soil video. Sekkultūra un zaļmēslojuma augu ietekme nav specifiska, un tie vienlaikus var atstāt ietekmi uz plašu augstē esošo slimību izraisītāju klāstu. Tā kā tiem nav noteikta viena veida iedarbība, ir ļoti maz ticams, ka patogēni vai nematodes attīstīs izturību pret šo iedarbību. Tā ir dabiska slimību apkarošanas metode, tāpēc to plaši atzīst, it īpaši patērētāji un vides organizācijas. Augsekās ar vienu dominējošo augu dzimtas grupu, piemēram, vairākas krustdziežu dzimtas augi, dārzeņu audzēšanas sistēmā, sekultūras vai zaļmēslojuma augus var izmantot kā pārtraucēju augu, kas izjauc šo secību un tādējādi samazinā augstē esošo slimību izraisītāju uzbrukumus. Pārtraucēju augs ir kultūraugs, kas nepārnes tādas pašas slimības kā galvenie kultūraugi un tādējādi pārtrauc slimības ciklu. Plašāka informācija par šo tēmu ir sniegta Best for Soil video par augsekām. Ātri augošus un dziļi sakņojošos augus var izmantot, lai piesaistītu slāpekli, kas tiek augsnē mineralizēts siltos vasaras un rudens mēnešos. Tas samazina nitrātu izkalošanos gruntsūdenī ziemas periodā. Sekkultūras aizsargā augsnes virsmu no vēja un nokrišņiem, nozīmīgi samazinot erozijas gadījumus. Tās arī uzlabo ūdens infiltrāciju, kas ir īpaši noderīga smagu lietavu gadījumos. Turklāt blīvās sekkultūru sakņu sistēmas stabilizē augsni, kas ir īpaši svarīgā nogāzēs. Augsnes pārklāšana ziemā ir juridisks pienākums ar nosaukumu apzaļumošana. Izvēloties atbilstošu sekkultūru, šo pienākumu var izmantot, lai uzlabotu augstes veselības stāvokli. Salīdzinot ar citām kontroles metodēm, piemēram sterilizāciju ar tvaiku vai ķīmisku vielu izmantošanu, daudzos gadījumos sekkultūru izmantošana ir lētāka. Zaļmēslojuma augi un uztvērēja augi atdod augsnē viegli pieejamās barības vielas. Uztvērēja augi, kuras audzē, lai izvairītos no barības vielu zudumiem, it īpaši nitrātu zudumiem, palīdz ietaupīt naudu, jo nākamajai kultūrai ir nepieciešams mazāk mēslojuma. Sekkultūru audzēšana uzlabo augsnes struktūru. Dziļo sakņu augi ar lielām mietsaknēm, piemēram, krustdziežu dzimtas kultūras, uzlabo ūdens infiltrācijas ātrumu un tādējādi samazina lietus ūdens aiztecēšanas zudumus. Pat ātri augošai sekkultūrai vasarā ir nepieciešams vismaz 2 mēnešu audzēšanas laiks, un gada vēsākā laikā daudz ilgāks periods. Šajā laikā zemi nevar izmantot kultūraugiem, kuras varētu novākt un pārdot. Dažiem īpašiem kultūraugiem, piemēram samtenēm, vai īpašam augušķirnēm sēklu pieejamība var būt problēma, un sēklu iegāde jāplāno saulaicīgi. Kad lauksaimnieks audzē jaunu sekkultūru, nepietiekamas zināšanas par tās audzēšanu un atbilstošas sejmašīnas aprīkojuma trūkums var kalpot par vienu no galvenajiem šķēršļiem veiksmīgai kultūrauga audzēšanai. Dažās valstīs pastāv regulējums, kas ierobežo zaļmēslojuma iestrādi vai ietekmē citus agronomijas aspektus. Sekkultūras un zaļmēslojuma augi var būt augsnes patogēnu vai nematožu saimnieku augi, kuri var inficēt galvenos kultūraugus augsekā. Šādos gadījumos tie var nevis samazināt, bet palielināt augsnē esošo slimību izraisītājus. Ja sekkultūras netiek novāktas vai iestrādātas augsnē pirms sēklu veidošanās, tās pašas var kļūt par nezāļu problēmu, it īpaši zālaugi.
Best for Soul datubāzēs par patogēnu saimniekaugiem un nepārnēsātājaugiem ir iekļauts arī plašs sekultūru un zaļmēslojumu augu klāsts. Tas sniedz iespēju lauksaimniekiem iekļaut tās apdomātas un stabilas augsekas plānošanā.